rīt visai vēlreiz. Nu, par ūdens temperatūru jūs izstāstījāt, bet vakar no Tukuma novada arī pienāca kādas pavasarīgas vēstas. Un tur stārķu ligstā vakar bija izšķīlušies divi stārķēni. Un šajā rītā es arī vēl izdomāju aplūkot. Nu, varbūt tomēr būs vēl kāda oli izšķīlusies. Un tā arī ir. Varam redzēt, ka šeit ir arī trešais stārķēns. Brīnišķīgi. Un tur vēl būs, ja? Tā izskatās. Ir, jā, viens, kopā divi, ir bijušas pieci solis, tātad divas vēl ir palikušas. Nu, cītīgi var sakot līdzi. Bet tad nu arī plašāk par gaidāmo laiku. Šis rīts ir saulains, arī silts gaisa temperatūra plus 9, plus 14 grādi, bet dienas laikā iesils pat līdz plus 20-23 grādiem. Putīs lēns vējš un tikai dažviet valsts ausmos ir gaidāms neliels īslaicīgs lietus. Rīgā gaisa temperatūra ap 21 grādu, diena būs sausa un prognozes liecina, ka arī brīvdienas aizritēs ar vasarīgu karstu laiku. Vietām gan sagaidīsim īslaicīgu lietu un svētdien tam pievienosies arī pērkona negaiss. Bet gan lietus, gan negaiss svētdien būs gaidāms galvenokārt valsts rietumos.